Gaismas pili būvēja kompānijas Skonto būve, RBS, Skals un Re un Re. Bibliotēka uzcelta, taču valsts par jau padarīto joprojām nesot norēķinājusies pārliecināti būvnieki. Turpretī par projektu atbildīgā kultūras ministrija nešaubīgi pārliecināt, ka tieši būvnieki deflācijas rezultātā kļuvuši par valsts parādniekiem. Deflācijas rezultātā, diemžēl, ir izveidojusies situācija, ka summa ir koriģēta par 5,3 miljoniem, kas faktiski ir būvnieku parāds valstī. Un tas nozīmē, ka, ja mēs no 5,3 miljoniem noņemam 4,8 miljonu šo te ieturējumu naudu, tad situācija šobrīd ir tāda, ka, diemžēl, šī norēķina rezultāts būvniekam ir ar mīnus zīmi. Un pats tas šokējošākais, jau kāpēc mēs griežamies pie sabiedrības, ir tas, ka ir bijaicināti neatkarīgi eksperti, paši izvēlēti, kultūras ministrijas uzraudzības padoms, ar Hill International saskaņot inženieru eksperti. Viņi ir devuši slēdzienu, un šis slēdziens saka to, ka mēs izmantojam pareizi, ka mēs strādājam pareizi, diemžēl pret viņiem. Ministrijā gan skaidro, ka aprēķinu koeficients līgumā bijis nepārprotami definēts. Savukārt situācijas izvērtēšanā iesaistīto neatkarīgu ekspertu slēdzienu ministrijā neuzskata par objektīvu, jo tās darbu apmaksājusi pati būvkompāniju apvienība. Kamēr būvnieki uzskata, ka cīnās par nopelnīto, ministrija droša, ka skaitļu valoda ir nepielūdzama un šoreiz deflācijas dēļ tā neapmierina uzņēmēju gaidas. Uzņēmēji arī sola, ka, ja neizdosies vienoties sarunu ceļā, būvnieki vērsīsies tiesā. Mantarudzītāja Varscāns, Latvijas televīzija.